kā zvejnieka dēli gāja laime meklēt. Pavisam vecos laikos mazā būdiņā dzīvoja zvejnieks ar savu sievu. Abi bija jau krietni gados. Bērnu vienīgi nebija, par ko tie ļoti bēdājās. Kādu dienu zvejnieks veltīgi izzvejojās ezerā, neķērās neasaka. Tikai pašā vakarā tīklā bija iekļuvušas divas zelta zīltiņas. Viņš pārnesa tās mājās, lai cieva izcepot vakariņās. Sieva ielika zīltiņas bļodā, bļodu pārsedz ar dvieli un ielika gultā, lai kaķis netiek klāt. Pati iegāja namiņā uguni kurt. Kamēr pūta ogles, kamēr bikstie žagarus lai abi iedigas, pagāja branks laiciņš. Kad nu viņa ienāca pēc zivīm, tad ieraudzīja, ka to vietā guļ divi puisēni. Vecuma galā iedzīvoties tādā mantā, to prieku bērniņi mājās un vēl divi uzreiz. No tās dienas abi vecie gar šūpuli vien grozījās, lai kur bijuši atkal pie šūpuļa klāt. Kas vien labāks un gardāks, to deva bērniem, lai nu pašiem kā pašiem. Un jāsaka, puisai neauga acīm redzot, nebija vēl ne 10. Gadi pagājuši, ka tie jau bija tik zaļoksni zēni, ka prieks skatīties. Kādu dienu vecais zvejnieks sacīja? Paklau, dēli, laiks aprunāties. Sakiet no tiesas, kādā amatā, lai jūs mācu. Vai tai pašā zvejnieka amatā? Nē, nē, tēt, mēs gribētu mācīties par medniekiem. Lai notiek, te jums katram šauna, šaujamais un suns ejiet un mācieties. Dēli aiziet mežā un mācās labu laiku. Gandrīz jau būtu amats rokā, te ieklīst ar suņiem tādā biezoknī, kur ne gaismas stariņš neiespiežas. Nomaldās tur 3 dienas, 3 naktis, neēduši, nedzēruši, kamēr iztiek ārā. Te ierauga 2 stirnas. Grib tūliņš šaut, lai tiktu pie ēdamā, bet stirnas lūdzas. Nešaujiet vis mūs, mēs iesim jums līdz un palīdzēsim bēdu dienās. Labi, iet tālāk, satiek 2 vilkus. Brāļi atkal gribētu šaut, bet vilki lūdzas. Nešaujiet vis mūs, mēs iesim jums līdz un palīdzēsim bēdu dienās. Labi, necik ilgi, te brāļi satiek 2 lāčus. Gribētu šaut, bet lāči lūdzas. Nešaujiet vis mūs, mēs iesim jums līdz un palīdzēsim bēdu dienās. Labi, nu katram brālim savi zvēri – suns, stirna, vilks un lācis. Viņi iet tālāk, kamēr nonāk krustceļos, kur aug dišs ozols. Mums vajadzētu iet katram uz savu pusi, pirmais brālis iesakās. Tā mēs drīzāk sastapsim katrs savu laimi. Labi, otrais piekrīt, tikai iedursim ozolā nažus. Kurš pirmais nāks atpakaļ, tas lai paskatās, kāds ir otra brāļa nazis. Ja spošs, tad labi, ja sarūsējis, tad jāsteidzas palīgā. Tā viņi norunā un izšķiras, katrs savu ceļu aiziedams. Otras dienas vakarā pirmais brālis ierauka mežā uguntiņu. Pie tās sēš vecene un sildās. Pirmais brālis padot laipni labvakaru un apvaicājās, pa viņš ar saviem zvēriem arī drīkstots pasildīties. Kā nu ne, dēliņ, sildieties vien, tikai atvēli man tavus zvēriņus paglaudīt. Kā nu neatvēlēs, lai glaudot vien, taču līdz ko vecene pieskras zvēriem, tie pārvēršas par akmens stabiem. Pirmais brālis dusmās pieskrien klāt, ko šī darot? Bet vecene pieskras arī viņam, un viņš tāpat pārvēršas par akmens stabu. Tikmēr otrais brālis savu ceļu iedams nonāk pie kāda ķēniņa un salīgst ar visiem saviem zvēriem par avju ganu. Šim ķēniņam nesen bija nomirusi sieva, kurai reiz dusmu brīdī bija savas meitas novēlājusi vēlnam. Ķēniņam par to gauži sāpēja sirds, bet neko darīt. Vecākajai meitai jau rīt ceļš zem kājām. Otrajam brālim tas likās pavisam ērmoti, un tas saka,
kā nu var tīšu prātu atdot cilvēku valnam? Pak, pak, paraudzīšu no savas puses valnam labu uzkodu. Un tā otrs brālis sāk klusiņām ar saviem zvēriem kaldināt pamatīgu zobenu. Nostrādāja visu nakti. No rīta ķēniņa kučieris vai vecāko meitu velnam taisni tur garām, kur otrais brālis gana avis. Uz kurieni tad nu? Gans uzprasās. Kur citur kā pie velna, kučieris atsaka. Kazi vai tu arī negribi velna nagus nobaudīt? Par sliktu nebūtu paskatīties, kādi šim tie nagi ir. Gans atsaka un iet ar saviem zvēriem braucējiem līdz. Kučieris tikai klusībā nosmējas. Traks, kas traks, pats skrien velnam rīklē. Brauc, brauc labu gabalu, tad aptur pie dziļa atvara upmalā. Tēsot tā īstā vieta. Ķēniņa meita gan raud un lūdzās, lai kučieris palīdzot un neļaujot velnam viņu aprīt, bet kučieris atbēg ar visiem zirgiem no upmalas nost. Šis neiešot ar plikām rokām velnam ķerties klāt. Un trīgalvis velns jau kāp no atvara ārā un grasās grāb ķēniņa meitu ciet. Pucī! Otrs brālis uzsauc saviem zvēriem. Tie tūliņ velnam no visām pusēm virsū, un tas nepagūst ne lāga atjēgties, kad otrs brālis šnikt nocērt ar brango zobenu visas trīs galvas kā daģus. Tad viņš izgriež velnā galvā mēles, ieliek gana tarbā un atgriežas pie savām avīm. Toties kučieris nu ir vīrā, tūliņ pie ķēniņa meitas klāt. Vai redzi, kā mēs tevi izglābām? Tikai nesaķi ķēniņam, kā vju gans arī te bija. Citādi ceļā tevi nolietāšu. Ja kāds, ko prasa, atsaki īsi, kučieris aizveda, kučieris atveda, kučierim vien lai patencina. Neko darīt, meitai jāapsolās melot, ja grib palikt dzīva. Otrā dienā kučieris ved vidējo meitu velnam taisni tur garām, kur avju gans gana. Uz kurieni tad nu gans uzprasa? Kur citur kā pie velna, kučieris atsaka. Kazi vai tu arī negribi velna nagus nobaudīt? Par sliktu nebūtu paskatīties, kādi šim tie nagi ir, gans nosaka un iet ar saviem zvēriem braucējam līdz. Kučieris tikai klusībā nosmējas. Traks, kas traks. Tāpēc, ka vakar palaimējies, grib atkal tīšu prāt velnam rīklē skriet. Pietur pie tā paša atvara. Ķēniņa vidējā meita izkāp no ratiem raudādama un lūdz kučieri, lai glābjot un neļaujot velnam viņu aprīt. Bet kučieris atbēg ar visiem zirgiem no upmalas nost. Šis jau neiešot ar plikām rokām velnam klāt ķerties. Un tūliņ arī liens sešgalvis velns no atvara ārā. Grasīdamies grāb ķēniņa meitu ciet. Pucī otrs brālis uzsauc saviem zvēriem. Tie velnam no visām pusēm virsū. Viņš pats ar brango zobenu velnam šnikt visas sešas galvas nost. Paņem velna mēles, ieliek tarbiņā un ne vārda neteicis aiziet pie savām avīm. Toties kučieris nu ir vīrā, tūliņ pie ķēniņa meitas klāt. Vai redzi, kā mēs tevi izglābām? Tikai nesaķi ķēniņam, kā vju gans arī te bijis, citādi tevi ceļā nolietāšu. Ja prasa, atsaki īsi, kučieris aizveda, kučieris pārveda, kučierim vien lai patencina. Neko darīt, meita jāapsolās melot, ja grib dzīvību papalikt. Trešajā dienā kučieris ved ķēniņa jaunāko meitu taisni tur garām, kur avju gans. Uz kurieni nu šis ieprasās? Kur citur kā pie velna? Kazi vai tu arī negribi velna nagus nobaudīt? Par sliktu nebūtu paskatīties, kādi šim tie nagi ir. Gans atbild un iet ar saviem zvēriem braucējiem līdz. Kučieris klusībā nosmējas. Traks, kas traks, tāpēc, ka vakar un aizvakar palaimējies, grib atkal tīša prāt velnam rīklē skriet. Pietur pie tā paša atvara, ķēniņa jaunākā meita izkāp no ratiem un raudādama lūdz kučieri, lai glābjot un neļaujot velnam viņu aprīt. Bet kučieris atbēg ar visiem zirgiem un upmalas nost. Šis neiešot ar plikām rokām velnam klāt ķerties. Un tūliņ arī lien deviņgalvis velns no atvara ārā, grasīdamies grābt ķēniņa meitu ciet. Pucī! Otrais brālis uzsauc saviem zvēriem.
Tie velnam no visām pusēm virsū, viņš pats ar brango zobenu šķikt, velnam visas deviņas galvas nost. Ķēni jaunākā meita kučierim neredzot novelk savu gredzenu un iedot to glābējam. Šis noglabā to kabatā, paņem velna mēles, ieliek gana tarbā un ne vārda neteica, aiziet pie savām avīm. Bet kučieris no vīra, tūliņ pie ķēniņa meitas klāt. Vai redzi, kā mēs tevi izglābām? Tikai nesaķi ķēniņam kāvju gans arī te bijis, citādi tevi ceļā nolietāšu. Ja prasa, atsaki īsi. Kučieris aizveda, kučieris pārveda, kučierim vien lai patencina. Neko darīt, meitai jāapsolās melot, ja grib dzīva palikt. Ķēniņš pilī, nu bezgala priecīgs, apkam kučieri un saka, tu izglābi visas manas meitas, ņem par sievu, kuru gribi un dzīvo laimīgs, pūrā došu pusi valsts. Kučieris izvēlas jaunāko meitu un piepras, lai trešajā dienā rīkojot kāzas. Ko no auvju gans lai dara? Viņš pārģērbjas par ubagu un kāzu dienā ielavās pilī. Kučieris pat labam nesavai līga vai dzērienu kausu. Ubaks lūdz, lai šim arī iedodot nodzerties. Došu gan visādiem plikkadīdām nost no ceļa. Bet līga vai laipnāka sirds? Viņa padzeras pati un pasniec kausu nabagam. Tas dzerdams iemet kausā gredzenu, ko viņa upmalā iedevusi. Kā līga vierauga gredzenu, tā līm priecīga pie tēva klāt. Tas subaks, kas iemetis kausā gredzenu, esot viņas īstais līgavainis. Ķēniņš gan negrib ticēt, bet līgava saka, lai visu izšķirot velnu mēles. Kam tās būšot, tas arī būšot īstais. Labi ķēniņš nosaka, kučier, vai tev ir tās mēles? Šim nēsot. Un tev? Cik vajag tik ir? Ubaks atbild un izber visas 18 no savas tarbas. Kučieris to bals, bet ķēniņš saka, velciet tam ubagam zelta drēbis mugurā. Viņš būs mans znots, bet to viltnieku kučieri iemetiet atvarā. Ja pats nenoslīgst, varbūt kāds valns viņu pievāks. Otrs brālis no aprecis ķēniņa meitu jaunāko. Dabū pūrā pus valsts un dzīvo ar saviem zvēriem laimīgs. Pēc kāda laika viņam iešaujas prātā, iet pie ozola palūkot brāļa nazi. Aiziet un redz. Pirmā brāļa nazis pavisam sarūsējis. Skaidrs, ka brālim uzbrukusi nelēme. Otrais brālis paņem savus zvērus un iet pirmo meklēt. Meklē, meklē, nekur nedabūjams, nesadzenams. Vēlu vakarā viņš ierauga mežmalā mazu guntiņu. Pie tās sēž vecene un sildās. Blakus slējas vairāki akmens stabi. Labvakar, veco māt! Otrais brālis sveicina. Vai drīkstu ar saviem zvēriem pasildīties? Drīksti, drīksti, šī atbild. Nāc vien tuvāk. Kas tie par stabiem, brālis prasa? Ļauj paglaudīt tavus zvēriņus, tad pateikšu. Nekā nebūs, mani zvēri nav glaudāmi. Tad ļauj paglaudīt tevi pašu. Man tu labāk nerādies tūmā, jo mans zobens uz tevi kā tā brīnum vērīgi skatās. Nu, teiksi vai neteiksi, kas tie par stabiem? Jeb vai gribi manu zobenu baudīt? Vai, dēliņ, teikšu, teikšu, tie stabi ir tavs brālis ar saviem zvēriem. Skat, viens cilvēks, ko tā ragana manam brālim nodarījusi. Tūliņ uz karstām pēdām atdzīvini visus, vai mans zobens cirtīs un tava galva ripos. Necert, necert, tūliņ, tūliņ būs. Vecene uzsit katram stabam ar plaukstu, un pirmais brālis ar saviem zvēriem atdzīvojas. Taču tai pašā brīdī viņa zvēri uzbrūk vecenei, otrā brāļa zvēri metas tiem palīgā un saplos raganu gabalu gabalos. Pirmais brālis mīļa apkam otro brāli un pateicas par labo sirdi, bet otrais brālis atsaka. Ne, nav ko pateikties, brālīt, steidzies meklēt savu laimi, es savu jau esmu atradis. Labi, abi brāļi izšķiras, pirmais aiziet laimi meklēt, otrais atgriežas pie sievas ķēniņa pilī. Pirmais brālis iet lielu, ne mazu laiku, bet laimes kā nav, tā nav. Nevienu reizi ierauga lielu dzelzs kalnu, jāiet raudzīt, kas tas par ērmu ir. Pieiet klāt. Jā, dzels, kas dzels,
un pašā kalna apakšā tādas kā lielas durvis, kā vārti. Sāks klauvēt, iznāk veca māmiņa, atslēgdama durvis. Vai, dēliņ, ko tu te meklē? Nenāc iekšā, ieskriesi kā slazdos. Pārnāks lielais velns ar mazo velnu, tad tevi kauliņi dabūs trūkties. Nekas, māmiņ, nekas. Lai tikai mani pie ar maniem zvēriem iekšā, gan mēs tos velnus izdancināsim. Bet kas tas par zobenu pie durvīm piekabināts? Tas dēliņ pieder pie šīs nogrimušās pils, velni to nogremdē kopā ar pili. Zobens ir spošunas, kā nulē uztrīts, tikai varens smags. Ja kāds jaudātu to pacelāt, tas gan varētu ar to brīnuma darbus pastrādāt. Pirmais brālis nurauga zobenu cilātu. Smags jau ir, bet ja saņem visus spēkus, tad tīri brangi lietojams. Un cik labi spals ieguļu rokā, domā taisni šai rokai taisīts. Brālis paņem zobenu un iet tālāk. Pašā pils vidū liels staps, uz tā sēž pūce ar kroni galvā. Kas tā par pūci, māmiņ? Tādēļ viņa ir ķēniņa meita, kuras tēvam pils piederēja. Velni viņu nobūruši un visādi spīdzina, jo viņa negrib nevienu no velniem precēt. Pūce tik žēlīgi noskatās uz brāli, ka šim dusmas uz velniem aug augumā, un šie arī nāk pa durvīm iekšā, lielais un mazais. Ko tu ar tādiem zvēriem te ložņā, lielais velns uzbļauj? Ko ložņāju? Meklēju jūs abus, pirmais brālis atbild paceldams zobenu. Abi velni viņam tūliņ klāt, zobus atviezuši. Pucī, brālis tik iesaucas, un zvēri, kas vājāks, tas mazajam velnam, kas stiprāks, tas lielajam velnam virsū. Un brālis ar zobenu arī negaida, cērt, lai šie protas. Nav ko apskatīties. Te abi velni jaukā zuši garšļaukus un pēc brītiņa izdziest. Līdz ko tas noticis, tā dzels kauns nodrep līdz pamatiem, un pils izceļas virs zemes ar visu brāli, ar visiem zvēriem, un pūce arī pārvērtusies par daļu ķēniņa meitu. Pirmais brālis nu aprecēja izglābto ķēniņa meitu un palika ar saviem zvēriem dzīvot pilī. Tā abi brāļi bija savu laimi atraduši. Nu viņi atveda vecākus pie sevis, un tie dzīvoja pa kārtai, te pie viena dēla, te pie otra.